Kino stacija, pavisam pacietīga stacija, kurai ir savs maratons, un stacija iedvesmai. Tās visas atrodas reiz bijušā dzelzceļa līnijā Rīga–Ērgļi. Vilciena kustība te atklāja 1937. gada decembrī, bet 2007. gads bija pēdējais, kad te kursēja pasažieru vilciens. Var teikt, ka stacijas ir pārdzīvojušas pašu dzelzceļu, jo līnijas lielākajā daļā nav vairs arī sliežu. Mēs piestājam jau minētajās 3, kuras tās ir Ķeipene, Taurupe un Ērgļi. Pats esi no Ērgļiem, vai ne? Es esmu dzimis šitajā slimnīcā. Droši vien no turienes ir tā trauma, ka nevar aizbraukt prom. Pat iedomāties nevarēja, ka tu kādreiz būsi saimnieks šai stacijai. Ja tu gribi sasmīdināt Dievu, tad pastāsti viņam savus plānus. Es neko nevarētu iedomāties. Šobrīd Madonas novadā darbojoties, mēs esam izvirzījuši vīziju tuvākiem 7 gadiem, lai noturētu iedzīvotāju daudzumu tādu, kāds viņš ir tagad. Arī jau šī brīdī, domāju, tas ir diezgan ambiciozs plāns, bet es domāju, ka mēs to izdarīsim. Tāpēc man ir 5 bērni. Vienu sievu. Tas nav maz. Tas ir svarīgi. Te to noskaņ daudz. Te no rītiem var dzirdēt muziku sev galvā, kā tu droši vien dzirdēji arī Jurijāna Bračkas. Te tu vari būt asprātīgs savos formulējumos, tā kā tu darīji Usainais Blaumāns. Es saku, tas vienīgais ērglēnietis ar humoru izjūtu. Nāves ēnā gan arī visi tie citi darbi, tie ir ērglēnieši un iebraucēji. Nekas savādāk te nenotiek. Sestdienas rītā tu tāpat tās redzēsi. Ābram Joski, Trīni, Pindacīši, visāds citās brīnums. Tagad tev ir 20 gadi, kopš mēs esam atgriezušies. Te ir tāds potenciāls iekšā, ka vienkārši piedodiet Sigulda, piedodiet Cēsis. Šeit ir potenciāls iekšā, kurš nav izmantots. Publika ļoti novērtē skaistus skatus, tādas izredzes. Te viņas ir. Uzkāps uz stacijas kalnā, kas jāuzkāp 300 metru, un tu redzēsi pilnīgi citu staciju, nekā tagad mēs sēžam. Un es sapratu, ka te ir ko darīt, un es sapratu, ka es negribu sev par šoferi sēdēt tajā Rīga–Ērgļu ceļā. Lai cik viņš skaists un lai cik es viņu pazīstu, tomēr tas ir ceļš. Atjaunojām vienu to telpu, kur pateicām, ka te būs turisma informācijas centrs. Tagad arī šeit stacijā tiešām ir piekdienas, sestdienas, svētdiena, kad nevienā citā vietā nav. Tagad ir sezona, te ir vaļā, un mēs tiešām to informāciju sniedzam. Reklā ciemiņi no tā. Ciemiņi, jā. Es tev līdz tavu dienu galam cienāšu. Abonements tev ir. Jūs bijis sagriež? Nē, vienu reizi bijis parādīšu, tā jau tīri nav, bet jāmācās. Mācos tā, no visā. Vienmēr, visu mūžu jāmācās. Tādas vēl sanāca. Būtībā pēdējais stacijas priekšnieks no 1976. gada 1. oktobra. Tas sākums bija interesants, protams. Slavenais Sniedziņš, kas nāca, slēpotāju vilciens. Tas jau vispār tāda leģenda. Viņi ar to tvaika lokomotīvi brauca. Pirmais maršruts bija, te viņi jau pirms Ērgļiem kāpā ārā. Un te viņi tur Zosu gājienā bija tur maršruts un pa tiem kalniem lejām. Tad bija Ērgļos arī slavena ēdnīca. Konditorija viņa skaitījās. Un te viņi gāja tur paēst. Visi saslēja slēpes pie gar sienu, tur visu gar to. Tad viņa skaitījās Leņiniela. Un te viņa nāca atpakaļ, un tad jau te bija tvaika tā lokomotīva un tie kupēji vagoni. Un tad viņi pamazām brauca un padzēra kafiju, visu pavadu, viņi interesanti bija. Ērgļos bija populāras balles, te jaunieši bija. Viņi atbrauca ar vilcienu, gāja uz balli, te visi satikās, viss notikās, un tad viņi nāca atpakaļ uz vilcienu. Un tad visa tā ballēšanās, un no rīta visi brauca projām. Bet aizgāja jau parasti, ka tā, ka, kur jau ir jaunieši un viss, nevarēja tās meitenes sadalīt. Tā jau atkal dalīja pa tiem vagoniem, tad tur visādas atkal notika varbūtības un viss kaut kas. Un tad jau bija tāds viens moments, ka pieņēma lēmumu atved visus tos ballētājus un vilcienu aizdzen posmā. Vilciena nav. Visi atnāk, neko nevar darīt. Rekurstīga. Uz Stigas ir smuki noveidots tāds šķērslis, lai cilvēki nevarētu braukt ar automašīnām. Tas ir tā projekta ietvaros, ja atbrīvo Stigu, viņi skaitās gājējiem draudzīgi. Mums arī šī vieta mums tika iedots tāds gājējiem draudzīgs turisma objekts. Tad cilvēks atnāk,
ka viņam var būt toalete, viņš var tur nomazgāties, ja vajag sekopties, paēst, padzert kafiju un doties tālāk. Trešajā vagonā bija tie, kas ir vietējie braucēji, pārējie bija izkaisīti. Un līdz suntažiem bija tā, ka tu varēji sēdēt diezgan saspiest, bet, kad viss izkāpa ārā, man beigās es pat rīklas dziedāšanā trenējos, vienkārši gāju uz tukšu vagonu, sēdēju viens pats un rībināju savu rīkli, kā man labi patikās. Jā. Pirmā vagona pietura. Šitais bija tajā pašā vietā, tikai viņš vienkārši, kā dzelzceļš beidzās, nevarēja to teikt, ka tā diaspora bija sajūsmā. Šitais bija nolocīts, tas betons. Līdz ar to mēs to nolocīto noņēmām nost un ierakām pa jaunu, bet pirmā vagona pietura tāda viņa izskatījās. Te bija pirmais tas perons, tad bija otrs, uz kuru parasti sniedziņš stāvēja, kad atbrauc pie šodien. Un tad bija trešās sliedes, kuras gāja jau tur Zāģētava, toreiz tos kokus veda pilnā garumā, un tad Zāģētavā krāmēja gabalos. Tur šobrīd es domāju, ka nākotnē iespējams, ka mums tur, ja tirgus laukums būs, ka tad to vietu izdosies arī attīstīt. Tas apmetums tu pati redzi, ārā apmetums, skaties, cik te ir stacijas krāsas, redzi, re, kur ir viena, re, kur ir otra, re, kur ir trešā, re, kur ir ceturtā, re, kur ir piektā, re, kur ir sestā, un varbūt te apakšā ir arī septītā. Ar kādām tiesībām es tagad viņu uztaisīšu pa eiro remontu. Man liekas, ka tas ir daļi. Viss, tāpēc es mierīgi atstāju. Interesanti par šito logu, es Māri tev izstāstīšu, kā bija. Vajadzēja mainīt tev logus jau. Parasti tev mainīja tikai to apakšējo daļu. Ja? Un vienreiz atbrauca tie strādnieki, kuriem bija jānomēra, viņi nomēra. Protams, viss kārtībā uztaisīja tagad to logu, atved. Un tie meistari tie jau bija, kas Krievu bijušie oficieri. Jā. Viņi komandēt viņi prot, bet darba to īsti laikam ne. Bet tas tālākais jau viss. Tagad es skatos, ir centimetri 5 pa lielu tā visa. Un viņš mierīgi, bez sirdsapziņas pārmetumiem, ar zāģīti izzāģēja tos 5 centimetrus no vienas, no otras malas un ar cirvi notesa un ielika. Un tā viņi stāvēja, un tagad tu tikai nomainīji. Jā, es varu nomainīt. Bet tā darba kultūra bija. Ar cirvīti. Jā, ar cirvīti vienkārši. Mēri, vecstāvs atnāks un pietiesīs. Sāku braukt 90. gadu vidū, kad beidzu Ķiepenes pamatskolu uz Rīgu. Tad piekdienas vakaros, ja ko brauc atpakaļ, tad jau tas vilciens bija tāds īpaši kolorīts. Pēc noskaņojuma izvēlējies, vai tu kurā vagonā braukt, jo tu zināji, pirmajā tev vispār būs miers, atpūta, pēdējā vagonā tur notika tusiņi, kāršu spēles, visu, ko vien var iedomāties. Tā es sāku braukt, bet, kopš es te vadu staciju un kopš man brauc ekskursanti, es esmu dzirdējis tik daudz stāstus. Mitra vieta šeit ir, es nezinu, kāpēc viņi to staciju šeit ir izveidojuši. Kad es te ienācu, te mitrums jau bija uzkāpis līdz logiem, sienas visas drupa nost, pelēja, iekšā bija ļoti mitrs, apkura nebija, viena jotliņa, mēs tā, sevišķi ziemas laikā, kad strādāju, no rīta tāds kurināt, tā, ka 4 ej mājās, tad tikai beidzot ir uzsilis, nāc no rīta nākamā te ir atkal augsts, vakals tāds kurināt. Par to laikam jāpateic starptautiskajam kinofórumam Arsenāls, paldies, un Augustam Sukutam, kad viņš šeit nejauši nokļuva savā izklaides braucienā, uzsāka sadarbību ar pagastu pārvaldi, un tad arī pagastu pārvaldi pārņēma šo te māju no Latvijas dzelzceļa. Ievācās šeit iekšā biedrība un sāka sadarbību ar Arsenālu, un tas, ko arī šeit viss pamazām veidojās. Šeit saglabāts lielākoties viss, kā tas izskatījās stacijas laikā, izņemot, protams, šobrīd mums šeit ir ekspozīcija Sergejam Eizenšteinam. Tā ir tā viņa pirmā publiskā ekspozīcija Latvijā un pasaulē. Es to neatceros, bet teicu, ka esot bijuši šeit 2 soli, kur gaidīt. Tur tika pirktas biļetes, šobrīd tur pats Sergejs Eizenšteins, viņas mums pārdod, tas mans kolēģis, ar ko parunāties grūtos brīžos, kad padomu vajag. Jā. Šī ir dzelzceļa līnijas Rīga-Ērgļi gals. 2007. gada oktobrī vilcienam ejot uz Rīgu, šķērsojot Tallinas šoseju, uzbrauc virsū smaga automašīna, ar ko arī nākamajā dienā atnāca ziņa, ka uz Rīgas Ērgļu dzelzceļa vilciens vairs neies. Neesot lokomotīvas viņiem, ko šeit laist. Bet, redzot šo te bildi, vēl joprojām mūsu galu staigā tāda versija, ka tā bija speciāli sarīkota akcija, lai beigtu pastāvēt šis te vilciens. Ceļš bija ļoti sliktā stāvoklī, vilciens jau pēdējos gadus gāja vairāk kā 4 stundas Ērgļa Rīga. Protams, Latvijas dzelzceļam bija viegli pateikt, ka viņš nav rentabls, jo kurš vairs gribēja braukt tās 4 stundas. Un tad jau arī šeit
2007. Gada sākumā tika uzrīkota akcija, kad riteņbraucēji izbrauca reizē no Rīgas dzelzceļa stacijas ar lokomotīvi, un riteņbraucēji ērgļos vēl gaidīja 40 minūtes vilcienu. Tā kā, izvēlēties paši, kas bija ātrāk un ērtāk tajā laikā. Ziniet, ko es jums varu parādīt? Man ir mazs fragmentiņš par Augustu Sukutu un kinoforumu Arsenāls. Tāda no topošās kinofilmas Zigurda Vidiņa, kuras apmeklētājiem rādu, kas ir Sukuts. Šis ir galds dižgariem, kad viņi nāk pēc savu pasta, kur mums ir paskastītas viņiem veltītas. Tā kā mums neviena šeit nav, tad viņi atnāk pēc savām vēstulēm, šeit ir kur piesēst, izlasīt tās vēstules, atbildēt, varbūt kādu jaunu domu padomāt, kaut ko jaunu radīt. Un tur ir paskastītas? Tur ir paskastītas. Tās vēstules, ko mēs tur redzējām, tās ir šeit sūtītas, jā. Šī ir Podnieka bāka, mūsu pirmais objekts, stāv šeit jau no 2000. Gada. Un katru nakti iedegas un raida augšā to gaismas signālā visu vārdu Juris Podnieks. Sukuts ir pēdējais, ko es šeit uzliku par godu viņam un viņa darbam, ko viņš mums šeit ir atstājis. Mēs tad esam te nonākuši pie Paķamkinakas. Šeit ir aprakts mazs gabaliņš no zemūdenes. Speciāli Rīgas kuģu būvē būvēts, tad vēst uz šejieni. Tad bija, lai viņu apraktu un izveidot šo vidas objektu, tad bija arī 2 gadu garš stāsts. Bet mēs pie viņa esam tikuši, 17. gadā atklājām. Un tad šeit ir 2 apskates objekti. Vispirms aka pati par sevi, un tad tur lejā telpa zem zemes. ir beidzies. Sukutam bija tā ideja šeit, kad tas kino ir tiešām jāiedzer, bet mēs kaut kā negribam atbildēt par cilvēku veselību pēc tam. Bet vienīgais, kas arī šeit tad burtiski ir atnācis un iedzērs, tas bija Sukuts. Kā jau es teicu, ja viņš kaut ko ieņēmis galvā, tad tam tā būs notikt. Pasmēla un iedzēra kino zinības. Tur arī kaut kas priekšā, vai ne? Kuģa trokšņi. Pie šīs te objekta izveidas ir ļoti daudz cilvēku strādājuši. Un šeit glabājas ļoti liela vēsture iekšā. Sākot ar kņazu Grigoriju Paķamkinu. Šī ir viņa nāves aina Besarābijas stepē. Un tad jau nāk Sergejs Eizenšteins ar savu dzīves stāstu. Un tad tāds vienojošais objekts ir šī te lode. Pēc kņaza Grigorija Paķamkina nāves viņa sirds esot iekalta sudraba lodē, lai nogādātu tai viņa lielajai mīlestībai Katrīnai, bet līdz Katrīnai lode nonākusi nav, bet šobrīd simboliski viņa ir šeit un simbolizē to mīlestību. 2009. gadā, kad sliedes sāka novākt, Ķiepenes stacijā jau daudz kas te notikās. Un bija vēlme saglabāt šīs sliedes, lai, kas tā pa stacija bez sliedēm. Tagad, laikam, visas stacijas bez sliedēm, bet mēs tā negribējām. Tad sākās pārunas ar Latvijas dzelzceļu, ka Ķiepenes stacijas robežās varētu tās sliedes atstāt. Tad beigās palika pie tā, ka šīs sliedes mēs nomājam no Latvijas dzelzceļa. Šis te objekts ir 1 kinosekundīte. 1 kinosekundē tiek parādīti 24 kadri, un šie ir tie 24 kadri. Bremzēšana taču ir vieglāk. Tūlīt paprasīsim. Bremzēšana ir tas mazais kloķis. Šitas? Jā. Vienkārši uz leju? Bet jūs tā neieskriesiet. Jā, man tā liekas, ka tā. Es vienkārši, tas ir pirmais, kas jāpajautā, kā nobremza, kā apstāties. Tur ir kalns uz ērgļiem iet augšā, vai ne? Uz augšā, tad mēs atpakaļ tiksim. Jā. Varbūt visi man nepiekritīs, bet mans tas redzējums ir tāds, ka šis dzelzceļš dzima ļoti lielās mokās, un arī ļoti lielās mokās, diemžēl, mīra valdība un dzelzceļa virsvalde centās nošaut 2 zaķus un izprojektēja, vismaz uz papīra, līniju līdz pašai Krievijas robežai. Sākumā līdz Krāslavai, tad
faktiski tā kā līdz Baltkrievijas pusi, bet pēc tam pagriez to līniju tā kā uz Kārsavu, tad tur, kur mums arī šobrīd ir robeža stacija Krievija, tā kā alternatīvu tranzīta ceļam. Bet to dzelzceļu tā arī nepabeidza līdz Kārsavai, pabeidza divus tādus gabaliņus - Rīga Ērgļi un Madona Lubāna. Drīz pēc pabeigšanas arī sākās Otrais pasaules karš, bet arī līdz tam dažādas likstas vajāja. Ekonomiskā krīze 30. gadu stipri ietekmēja. Sliedes lika vecas, jo nebija jaunas pieejamas un nevarēja nopirkt, nebija par ko. Staciju ēkas neuzbūvēja. Faktiski Suntažu ir pēdējā, Ķeipenētā arī neuzbūvēja starpkara periodā. Pagaida ēku, jā. Tā tas saglabājās arī pēc Otrā pasaules kara, un šis dzelzceļš bija stipri cietis kara laikā. Palēnām līdz 52. gadam to visu atjaunoja, bet tā arī neieguldot lielas līdzekļus. Jā, ir nomainīti logi, tad tagad tiek palodzes likts ārā un arī iekšpusē palodzes ir jau iegādātas galdnieka taisītas. Un tas viss tiks mainīts, arī durvis ir jaunas. Un šeit ir sienas, kas tik grūti slīpējās. Aleja, protams, ļoti skaisti šeit. Tad te ir nākuši cilvēki? Te nāca cilvēki, jā, te nāca ceļš. Un tad no šejienes bija divi tādi celiņi tādi uz sliedēm. Pirms 6 gadiem man nebija nekādas idejas par šādu vietu vispār, nekādas nojausmas, ka šāda vieta varētu eksistēt. Un tad es aizbraucu uz Lielbritāniju, noskrēju dubultmaratonu, tas ir 84 kilometri, un es domāju, arī Latvijā tādas sacensības būtu vajadzīgas. Un atbraucu uz šejieni un sāku runāt ar savu draugu un studentu Kristapu Salenu, pa kuriem tad mēs varētu skriet. Un viņš teica, ir tāda vieta gatava no Sauriešiem līdz Ērgļiem, viena trasa. Šobrīd mums ir vairāk nekā 100 cilvēki piedalās, bet tolaik mēs bijām 11, un es domāju, es arī pats skriešu. Un tad, kad es skrēju, tad jau bija tāda krēsla, mēs sākām skriet 9:00, un šeit jau es biju tādā rudens pievakarē, un labajā pusē es ieraudzīju šo te ēku, man viņa ļoti iepatikās, un tad, kad es aizskrēju atlikušos 19 km līdz Ērgļiem, tad divas lietas. Es biju piekusis, protams, pēc 84 km, un otra lieta man atmiņā bija šī te ēka, un man viņa bija ļoti iepatikusies, un es par to runāju ar Māri, un tad, kad bija Latvijas dzelzceļa izsole, es biju vienīgais, kas viņu bija iekārojis. Es domāju, šī vieta varētu būt tāda vieta, kur es varētu kaut ko darīt, pavadīt savu laiku, un no otras puses arī mums vajadzēja kādu bāzi tam skrējienam. Stacija ir vieta, kur gaidīt. Kādreiz viņa bija stacija, bija vieta, kur gaidīt vilcienu. Šobrīd tā stacija ir vieta, kur cilvēki varētu gaidīt labāku laiku. Ja viņi iet šeit garām un līdz lietas, viņi var iet iekšā, viņi var gaidīt, kamēr lietas pāriet. Ja viņi iet garām un ir piekusuši, viņi var iet un atpūsties un atjaunot spēkus. Gaidīšana, kas mūsdienās varbūt tāds mazliet piemirsts process, ir ļoti svarīgs. Un man ļoti iespaidoja tas stāsts par Guntu un Imantas Krastiņu tēti, Oskaru, kurš stacija arī bija turējis vaļā un ļāva šeit cilvēkiem, viņš bija stacijas priekšnieks, un viņš ļāva cilvēkiem šeit naktī pārnakšņot, ja viņi bija nokavējuši vai vilcienu vai arī pārāk ātri atnākuši. Tātad stacijā jau tad ik viens varēja ieiet iekšā un ne tikai darba laikā, bet vispār visā laikā palikt šeit. Tā bija tāda liela uzticēšanās tajā laikā, protams, no viņa puses, kā no stacijas priekšnieka puses, bet cilvēki to novērtēja un viņš šeit bija ļoti, ļoti iemīļots. Atnesu palodzi. Šādas būs te palodzes. Tā. Ir lietas, ko var izdarīt tikai tāds profesionāls meistars. Piemēram, uzlikt jumtu. Tas ir jāalgo. Bet visa tā kasīšana, skrāpēšana, krāsošana, špaktelēšana, to var izdarīt cilvēks man šķiet tik viens. Nav arī grūti, bet tas prasa, vai ne, to laiku prasa. Prasa tādu uzmanību, uzcītību. Jūs drīkst to mēģināt? Apmēram tādā tālumā. Višķiņ to. Jā, un šitā. Un jāvelk uz augšu. Lai pakarst, un tad, kad viņš sāk lobīties, tad tik jāvelk uz augšu. Un te var redzēt, šī ir tā
padomju laika krāsa, un tad vēl ir iepriekšējā padomju krāsa, mazliet zaļā krāsā, un tad ir oriģināla krāsa, kas ir tāda gaiša rozīga. Tāda bija arī visa stacija nokrāsot. Man ir bijušas talkas, un vietējie cilvēki ir bijuši ļoti atsaucīgi kolēģi, un daudz skrējēji, viņi ir atsaucīgi bijuši, un tad mēs esam kasījuši krāsu, tajā otrā telpā mēs esam tad tās sienas kasījuši. Gadās jau visādas arī ķezas, un tie skursteņi, ko pirms gadiem 3 uzmūrēja, ir uzmūrēti no sliktiem ķieģeļiem, un tāpēc ir jāpārtaisa. Un tad šeit būs īstie Latvijā ražotie ķieģeļi. Te ir 2 skursteņi. Te ir 280 ķieģeļi, kas pietiks 2 skursteņiem. Svarīgākā istabiņa cilvēkiem noteikti bija kases lodziņš, kas no otras puses tā tad ir uz šejienu, un te bija griestos, var redzēt, tāda telpiņa kasierim. Te bija kasierim telpa, tad bugaltērija, arī stacijas priekšniekam istaba, un tad vēl tāda neliela atpūtas istaba un koridors. Šeit būtu telpa, kas būtu par staciju, par stacijas pagātni, par citām stacijām pasaulē, kur būtu Vitauta fotogrāfijas, tās, ko viņš ir uzfotogrāfējis, sporta sacensības no gaisa, citas fotogrāfijas par staciju, par cilvēkiem, kas šeit ir bijuši. Šeit ir pirmā medaļa no Taurupas stacijas maratona, pagājušajā gadā notika, un šogad notiks jau Taurupas stacijas 2. maratons. Es domāju, Latvijā tā ir vienīgā stacija, kurai ir savs maratons. Neskatoties uz to, ka man pietrūks naudas dažreiz vai arī nav laika, stacija ir ļoti pacietīgi, viņi gaida, ka es tikšu galā ar visām tām lietām, un ir īsti tāda uzticama viņi ir, par ko es ļoti priecājos. Un šitās lietas visi ēgļi dancojuši uz viņiem. Tāpēc, ka tenī brīdī, kad Dēgļos vidusskolā lauza augšā grīdu un meta visu ārā, es vienkārši dažas dēļus, kuri bija mazāk salausti, un šitās ir tās lāgas, kas ir apakšā vidusskolas grīdai, es vienkārši viņas paņēmu un atstāju sev. Un no viņām pēc tam uzkonstruēju kafijas galdu. Kāpēc? Man vecāki abi ir gājuši tajā skolā. Es esmu gājis tajā skolā, mani bērni ir gājuši tajā skolā. Un tāpēc man vajag patīk tas, ka tas ir it kā ilgspējīgi tagad skaitās, bet vairāk tā emocija. Bet atkal, ja skatās šeit virtuves daļā iekšā, var ienākt, tāpēc, ka mēs šodien nestrādājam, tad var mierīgi arī nākt. Šitien te tajos ieģeļos tu redzi pirkstu nospiedumus un tie pieegļiem taisīt. Redz, visos ir, es varu pieskarties vecajam ērglainietim tā kā ar Dievu kopu, ka ir tas Michelangelo, kuram bija, vai Rafaelam, kuram bija tas Dieva pieskāriens. Reku, tie Dieva pieskārieni ir katrā ķieģelī, kad es viņu varu paķert un ar vecu ērglainietu sasveicināties, jo viņi tāpat kaut kur taisīt tie ķieģeļi ir. Man klases biedrs bija atskrien, parunājās, aizskrien. Atskrien, parunājās, ko tu dīdies, kas tev ir? Viņš saka, mēs nopirkām savulaik māju, un tagad to māju vajadzētu atdzīvināt, un es pie tevis atnāku, paķeru ideju vai iedvesmu un skrien prom. Šeit mājo iedvesmu. Nākamajā raidījumā dosimies uz vienu no pirmajām dzelzceļa līnijām tagadējā Latvijas teritorijā – Liepāja Vaņode, un piestāsim 3 stacijās, un redzēsim, kā šobrīd klājas 2 līdziniecēm – Vaņodei un Priekulei, un kas notiek Paplakā.